Faktiskā bezdarba līmenis Latvijā februārī bija 7%, tā ziņo Centrālā statistikas pārvalde. Ekonomisti norāda arī dažādu satricinājumu laikā pasaulē. Latvijā bezdarba rādītāji ir gandrīz nemainīgi, kas tādi varētu būt arī šogad turpmāk. Par to Zandozo Balodi. Faktiskais bezdarbs šā gada februārī bija 7%, kas ir 66,5 tūkstoši nestrādājošu cilvēku darbspējīgā vecumā. Šādus skaitļus apkopojas Centrālā statistikas pārvalde. No bezdarbniekiem vairāk nekā 9%, jeb 43 tūkstoši bezdarbnieku bija vīrieši, un nepilni 5%, jeb 23 tūkstoši bija sievietes. Vīriešu bezdarba līmenis februārī pieauga par 0,1 procentpunktu līdz 9,1%, bet sieviešu saglabājās nemainīgs 4,9%. Vīrieši ir biežāk nodarbināti dažādās profesijās un uzņēmumos nozarēs, kas bija pakļauti darbinieku skaita samazināšanai, uzņēmumu sašaurināšanai un materiālu dažādu izaivielu piegādes pārtraukšanai. Ekonomists Pēteris Strautiņš norāda, jau gadu bezdarba datos neparādās nekas jauns, un arī turpmāk šī gada ietvaros netiek prognozēti nekādi satricinājumi, atskaitot dažas nozares, kurās tendences pasaulē norāda uz pieprasījuma kritumu. Jau šobrīd ir zināms, ka kokzāģētavs vienkārši pietur cilvēkus, kuriem šobrīd īsti nav ko darīt, ar domu, ka nu, vēlāk viņus būtu grūti dabūt atpakaļ, varbūt, ja viņus atlaidīs. Bet nav izslēgts, ka kaut kādā brīdī atsevišķos reģionos Latvijā bezdarbs pieaugs. Bet tas nenozīmē, ka mums būs kaut kāds ļoti izteikts bezdarba pieaugums valstī kopumā, vienkārši ir reģionāli riski. Pēteris Strautiņš straujāku ekonomikas attīstību šogad prognozē Rīgai, kur pārsvarā ir pakalpojumu ekonomika. Pakalpojumos un pakalpojumu eksportā prognozes pašlaik ir cerīgas. Zandozo Balodis Andris Polis, Latvijas televīzija.